Labdien! Šodien mēs turpināsim darbu ar Microsoft Access, tomēr pirms tam aplūkosim vienu datni, kas mums turpmāk būs nepieciešama, un tā saucās saraksts import. Konkrēti mēs aplūkojam šo datni Microsoft Excel 2003. Gada versijā, un šajā datnē ir trīs darba lapas, šīt 1, šīt 2 un šīt 3. Katrā no šīm te darba lapām ir ierakstīta informācija. Tā piemēram, šīt 1 ir ievadīta informācija par vārdiem, uzvārdiem, dzimumiem, kontroldarba rezultātiem no 1. Līdz 5. Kontroldarbām un dzimšanas dienas. Šīt 2 lapā ir ievadīts pilsētu saraksts, savukārt šīt 3 lapā ir ievadīts kaut kādu izdomātu skolu nosaukumi un skolu izdomātas adreses. Visi dati ir izdomāti un mēs šos datus centīsimies importēt programmā Microsoft Access, lai turpmāk darbotos ar šiem datiem. Es aiztaisu ciet šo datni un pārslēdzos uz datubāzi Microsoft Access. Ir iespēja atvērt jau eksistējošu datubāzi vai arī uzsākt jaunu datubāzi. Šajā gadījumā tam nebūtu būtiska nozīme, un tādēļ es veidošu jaunu datubāzi, blank database. Man ir jāievada nosaukums, es glabāšu pāri jau eksistējošai datubāzē, par to es tiek informēts, vai es esmu droši par sekām, kas tam var sekot. Tālākais ir jāimportē dati, un lai importētu datus Microsoft Access 2003. Gada versijā, es izvēlos Get External Data un Import. Tālāk atrodu to sadaļu, kurā glabājas šis fails vai datne, un pārslēdzos uz no Microsoft Office Access uz Microsoft Excel. Ir iespēja importēt arī dažādu citus tipa datus, tā skaitā Outlook, Paradox, XML, ODBC un citus formātus. Es šajā gadījumā izvēlos Microsoft Excel, un šajā gadījumā pamanu datni saraksts importu. Noklikšķinu uz pogas importu, un manā priekšā ir jauns loks, vednis, ar kura palīdzību es varu importēt esošos datus. Pirmais, kas man tiek jautāts, vai un kuru es vēlos importēt no eksistējošajām darba lapām. Es šajā gadījumā importēšu pirmo darba lapu, un tiek demonstrēt, kādi lauki šajā tabulā ir pieejami, kuri tiks arī importēti. Pārslēdzos uz nākamo soli. Nākamajā solī tiek apgalvots, ka pirmajā rindiņā ir kolonu nosaukumi. Tā tas tik tiešām šajā gadījumā ir, tādēļ šis ķeks arī ir jāatstāj. Ja gadījumā tabula tiktu importēta bez šīs te virsējās rindas, tātad bez nosaukumiem, vārds, uzvārds un tam līdzīgi, tādā gadījumā šis ķeks būtu jāizņem ārā. Mūsu gadījumā šis ķeks ir jāatstāj. Pārslēdzos uz nākamo soli, un nākamajā solī tiek jautāts, kur es vēlos saglabāt, vai jaunā tabulā, vai arī kādā eksistējušā tabulā. Tā kā man šajā gadījumā datu bāzē neviena tabula nav, es atstāju jaunā datu bāzes tabulā un pārslēdzos uz nākamo soli. Nākamajā solī es tiek apjautāts, vai vēlos un kā vēlos saglabāt šos te kolonu nosaukumus un vai es vēlos ieslēgt indeksāciju. Indeksācija ir ļoti būtiska datubāzē. Ar tās palīdzību ir iespēja atļaut vai tieši pretēji aizliegt vienādus, ievadīt vienādus datus laukā, piemēram, ja mēs salīdzinām ar iepriekš pieminēto telefonu grāmatiņu telefonam, būtu loģiski, ja mēs neļautu ievadīt divus vienādus telefonu numurus ar dažādiem vārdiem. Bet tas viss ir atkarīgs no situācijas, un tādēļ atkarībā no jūsu datu bāzes, kāda tā ir jāveido,
šo indeksāciju var ieslēgt vai arī atslēgt. Es šajā gadījumā indeksāciju neaiztikšu un pārslēgšos uz nākamo soli, kurā tiek piedāvāts izveidot primāro atslēgu un konkrēti šajā gadījumā ir trīs iespējamie varianti, vai nu tiek pievienot jaunu kolonu, ko Access izdarīs manā gadījumā pats un pievienos to kā primāro atslēgu, vai es pievienos šo te atslēgu kādam eksistējošam laukam, vai arī nepievienos šo primāro atslēgu. Kā jau iepriekš esmu minējis, primāra atslēga parasti ir nepieciešama un mani apmierina šis ID variants, ko pievienos Access. Tādēļ es pārslēdzošu uz nākamo soli, kurā man tiek jautāts, ar kādu nosaukumu es vēlos saglabāt šo tabulu. Un es šajā gadījumā saglabāšu nosaukumu skolēni. Noklikšķinot finish, tiek izveidota tabula un par to, ka importēšana ir pabeigusies veiksmīgi, es tieku šajā gadījumā informēts. Noklikšķinu uz OK un redzu, ka tabula tik tiešām ir izveidota. Ar dubultu klikšķi atveru šo tabulu, apskatas režīmā un redzu, ka ir izveidots ID lauks, vārds, uzvārds, dzimums un tam līdzīgi. Līdzīgi kā tas ir izklāja lapu lietotnēs, tā skaitā Microsoft Excel, nostājoties starp abiem nosaukumiem ID un vārds, kursors izmainās un es varu pabīdīt kolonu attiecīgi izveidot mazāk, jo šajā gadījumā visa informācija man nav redzama. Varu veikt dubultu klikšķi un tādā gadījumā kolona samazināsies tādā platumā, kāds ir nepieciešams, lai attēlotu visu tajā esošo ierakstu platumā. Kā jau redzat, šajā gadījumā ir izveidojušies stabiņi ar nosaukumiem vārds, uzvārds, dzimums un citi parametri, kuri šajā gadījumā ir ar visām latviešu valodas zīmēm. Tas šajā gadījumā man nav pieņemams un tādēļ es aizvēršu šo tabulu ciet, pirms tam saglabājot veiktās izmaiņas un pārslēgšos uz dizaina režīmu. Un veikšu manuāli šīs te izmaiņas. Konkrētās izmaiņas būs sekojošas. Laukos, kuros ir ievadīta informācija ar garumzīmēm, es to nomainīšu. Savukārt caption sadaļā es ierakstīšu šo te nosaukumu ar garumzīmēm. Plus paralēli veikšu izmaiņas atkarībā no parametriem. Piemēram, vārdam. Tekstuālā informācija 255 simbolu, manuprāt, ir pārāk gara, tādēļ es šeit atstāšu 25 simbolus. Arī uzvārdam atstāšu 25 simbolus, nomainīšu nosaukumu uz uzvārds šeit, savukārt bez garumzīmes field name sadaļā. Un līdzīgi mainīšu arī citiem laukiem šos te parametrus. Konkrēti dzimumam es atstāšu ar lielo D jau šeit pie field name, jo šeit netiek izmantoti dažādi latviešu simboli un man nav nepieciešams izmantot šos te caption sadaļu. Pie dzimumu mēs vēl atgriezīsimies, bet pirms tam pabeigsim pārējos laukus. Konkrēti, pirmais kontrola darbs ir sadaļa number un field size double. Ir iespēja dažādi formāti, piemēram, šeit ir iespēja arī byte, kas aizņem šajā gadījumā mazāk informācijas, jo double šajā gadījumā, manuprāt, ir pārāk liels skaitlis, jo kontroldarbu rezultāti būs tikai un vienīgi skaitļa līdz 100, tāpēc nav nepieciešams glabāt informāciju par vairāku miljonu skaitļiem šajā datu tipā. Tādēļ es pārslēdzos uz byte. Dzimšanas dienai ir tips date and time, ko programma šajā gadījumā ir noteikusi pilnīgi pareizi, bet es vēlos mainīt šo te format lauciņu. Sadaļā format ir iespēja izvēlēties dažādas šos iespējamos datuma noformējumus un konkrēti šajā gadījumā izvēlēšos short date,
kur pirmie četri ir gada skaitļi, divi nākamie mēneša un divi pēdējie būs dienas skaitļi. Šajā gadījumā man ir iespēja arī izvēlēties citu formātu, kad tiek demonstrēta diena un latviski parādās gada un jūnijas, bet tas atkal ir atkarīgs no tā, kā ir šī programmatūra uzinstalēta konkrētajā gadījumā un kādi ir valsts parametri šajā reģionālo settingu sadaļā pašai operētai sistēmai konkrēti Microsoft XP. Dzimšanas diena ir nekorekti ierakstīti dati, tādēļ es tos kopēšu un caption sadaļā ievietošu šos te pilno nosaukumu ar latviešu valodā. Savukārt šeit field name sadaļā es atstāšu tikai un vienīgi uzrakstu dzimšanas diena. Kā jau iepriekš minēju, pārslēgsimies vēlāk uz dzimumu. Un šajā gadījumā ar dzimumu ir mazliet savādāk kā līdzinējiem datu tipiem. Dzimumi šajā tabulā ir tikai un vienīgi pieejami divi. Es saglabāšu šo tabulu, es tiek brīdināts par to, ka atkal ir mainīts šie garumi, un iespējams es kaut ko zaudēšu, bet es zinu, ka tā tas nenotiks, jo esošie dati nav garāki par 25 simboliem. Pārslēgšos uz tabulu un vēlos demonstrēt dzimumus. Dzimumi šajā gadījumā ir ierakstīti vai nu V vai nu S. Turklāt nav pieļaujams, ka dzimums būtu ievadīts kaut kā savādāk. Ja ir tieši tādi paši nosacījumi, ka ir tikai V un tikai S, tādā gadījumā būtu ieteicams ieslēgt tādu veidu, tādu režīmu, kurš to fiksētu. Jo šajā gadījumā es, piemēram, agrim saliņam netīšām varētu kļūdīties un ievadīt V vietā C. Tas tiek akceptēts, šajā gadījumā dati tiek ievadīti un tie vairs nebūs korekti un rezultātā var rasties kādas citas problēmas pēc tam šajā tabulā. Tādēļ būtu vēlams izveidot kādu, pielietot kādu citu tipu, lai būtu iespēja tikai un vienīgi izvēlēties, vai nu tas ir vīriešu kārts vai nu sieviešu kārts pārstāvis. Pārslēdzos uz rediģēšanas režīmu un mainīšu šo te iespēju data type jeb datu tipam. No esošā saraksta nav neviens tāds tips, kurš piedāvā tikai un vienīgi šo sievieti vai attiecīgi vīriešu dzimumu. Tādēļ no šī saraksta es neko neizvēlēšos, bet pārslēgšos uz lookup. Un šajā gadījumā lookup pirmais variants ir textbox, bet ir iespēja pārslēgties uz listbox un combobox. Es šajā gadījumā izvēlēšos listbox, tas nozīmē sarakstiņš. Un no šī te listbox es mainīšu arī, no kurienes nāk šī informācija, jo pagaidām šis vīriešu un sieviešu dzimums nekur nav atsevišķi nekādā tabulā vai vaicājumā izveidots, tādēļ es izvēlēšos šeit value list, ja vienkārši manis paši veidots saraksts. Un ievadīšu šos te dzimumus, jeb to sarakstu, kādu es vēlos attēlot, pēc sekojošu parametru. Sākumā apostrofs. Tad dzimums, apostrofos, atdalīšu ar semikolu un nākamais dzimums. Es šādā veidā esmu izveidojis sarakstiņu, kurš sastāvēs no V un S. Veicu saglabāšanu, aizvēršu šo tabulu ciet un atvēršu to vēlreiz rediģēšanas apskates un aizpildīšanas skatā. Ja es šajā brīdī uzklikšinu uz dzimuma, tādā gadījumā parādās saraksts, no kuras var izvēlēties, vai nu S vai nu V. Šādā veidā es varu mainīt jebkuram esošajam ierakstam šo te dzimuma lauku. Rezultātā es esmu panācis to, ka uzreiz ir divi iespējamie varianti, no kuriem es varu izvēlēties to variantu, kāds, manuprāt, šeit būtu nepieciešams.
Līdzīgi es rīkošos arī ar pārējo tabulu importēšanu, tātad atkal izvēlos file, get external data, import un importēšu no tās pašas datnes saraksts import otro lapu sheet 2. Atzīmēšu, ka pirmā kolona ir nosaukums, izveidot jaunu tabulu. Šeit, šajā gadījumā, pilsētām, es jau automātiski uzreiz ieslēgšu indeksāciju, un konkrēti indeksācija būs yes, no duplicates. Tas nozīmē, ka pilsētu tabulai nedrīkstēs ievadīt divas vienādas pilsētas. Pārslēdzos uz nākamo lauku un tiek jautāts, vai es vēlos pievienot identifikāciju. Jā, protams, es to vēlos un jautājums par nosaukumu šai tabulai. Un konkrētā tabula sauksies pilsētas. Finish. Apstiprinu, ka importēšana ir veikta un pievienošu arī pēdējo sheet 3 darba lapu. Un veikšu līdzīgi visas procedūras. Atzīmēšu, ka esošie lauki ir virsraksti. Jaunā tabulā. Skolām es atkal vēlos veikt indeksāciju, lai skolas neatkārtotos. Pārslēdzos tālāk. Pievienoju indeksācijas, atvainojos primāro atslēgu. Un arī izveidoju jaunu tabulu ar nosaukumu šajā gadījumā skolas. Finish, apstiprinu un esmu izveidojis trīs tabulas. Tabula skolēni, tabula skolas un tabula pilsētas. Aizvarciet datu bāzi.